Rundzāles pils restaurācija bija bezgalīgi gara, bezgalīgi grūta. Protams, prieks par rezultātu, bet arī tādas šausmas, kā vispār tā varēja izdarīt, cik tas bija ilgi kādas. Nebija tikai problēmas, un beidzot, protams, ar finansālajām. Man patīk vienmēr jādomā, ka bez Borisa un Ināras Tetereva palīdzības pils vēl nebūtu gatava. Un man būtu jāaiziet pensijā, vēl nepabeidzot pils restaurāciju. Un tad, kad 2014. Gadā tas beidzās, bija skaidrs, ka nepietiek tikai ar to, ka cilvēki iet un visu to apskata. Ir jāpaliek pāri, es gribētu teikt, vēsturiski nozīmīgai dokumentācijai par to, kas kopumā rāda ne tikai šo objektu, tas vienlaicīgi rāda arī mūsu domāšanu. Tas rāda šo metodisko pieeju, tehnoloģiskos procesus, ko darīja katrs restaurators. Tur ir ne tikai pils tapšanas un atzimšanas kronika, tas ir arī savu laikmetu kronika. Tad tā ir triloģija. Ir iznākusi jau pirmā triloģijas daļa, kas ir veltīta pils vēsturei, tad otrā daļa ir restaurācija, un tikai restaurācija. Un savukārt trešā daļa ir tāda savu veidu inventarizācija, pārskats par visu, kas pilī ir. Katra detaļa, piemēram, šajā gadījumā katra emblemātiskā vītne, katrs spogulis, katrs griezt ielotas medaljons, būs parādīts atsevišķi. Jo līdz šim ar Eiropā var redzēt, nav neviena pils, kura būtu atspoguļot pilnīgi un kompleksi. Viss pa katru telpu, katru sienu, katru detaļu. Un mēs šajā ziņā gribam būt tie pirmie, kur dos šādu totālo dokumentāciju, totālo fiksāciju. Lai nebūtu katrs šāds arhitektūras piemineklis tikai vispārīga vīzija, kaut kāds koptēls, bet lai ir iespējams ar viņu iepazīties ļoti padziļināti. Un lai tas būtu noderīgs gan speciālistiem, restaurātoriem, vēsturniekiem, mākslas vēsturniekiem, bet lai tas būtu interesanti arī publikai. Un viņi saprast, ka restaurācija nav atjaunošana, uzskaistināšana, bet ka tas ir ārkārtīgi smags, sarežģīts process, kur drīzāk var salīdzināt ar ārsta darbību, nekā, teiksim, ar kaut kādu krāsotāju vai gleznotāju darbību.